Re, viss ēters ir te! 17 deputātiem balsojot par, 4 pret un 1 atroties, Ogres novada pašvaldība atļāva karjera granāti darbību. Iepriekš iecera izstrādāt dolomīta karjeru 20 hektāru lielajā platībā izraisīja tīnūžu iedzīvotāju protestus. Plašāk stāsta Iļa Kozins. Tīnūžu iedzīvotāji ir bažīgi, ka izstrādājot vēl vienu lielu karjeru, tiks nodarīts būtisks kaitējums apkārtējai teritorijai. Šobrīd nepilnu 2 kilometru rādījusā darbojas jau 8 karjeri. Un no šī karjera darbības šobrīd ir izveidojusies depresijas piltu. Par to arī atzīst pats vides pāraudzības birojas savā atzinumā, to ir norādījis. Pieslēdzoties šeit vēl vienam karjeram, kas ir 20 hektāru lielumā, tieši ieguves vieta 20 hektāri, ir radīsies depresijas piltu līdz 3 kilometri. Tas nozīmē, ka vietējās viencētās, dažas atrodas vien pārsimt metru attālumā no karjeram iezīmētās teritorijas, var pazust ūdens. Domes atbalstītais protokola lēmums gan paredz, ka pašvaldības lēks ar karjera izstrādātāju uzņēmumu Sijā Granāte Plus līgumu. Saskaņā ar to uzņēmumam būs jāiemaksā pašvaldība depozīts 100 000 eiro apmērā. Naudu varēs izmantot, ja iedzīvotājiem karjera izstrādes dēļ tiks nodarīti zaudējumi. Man tie 100 000 neko nenozīmē. Es strādāju darbā, es pelnu godīgu naudu, un es gribu, lai manā dīķī ir ūdens. Ja? Man tur 100 vai 10 000, cik viņi maksās, man tas nav būtiski. Ja? Es gribu dzīvot sakārtotā vidē. Kopumā vairāk nekā 150 novada iedzīvotāji ir vērsušies pie tiesību sarga Jura Jansona, lai iestātos pret karjera granāti darbības sākšanu pašvaldības teritorijā. Iedzīvotāji arī šaubās, vai Granāte Plus varēs nodrošināt depozītu iemaksu. Saskaņā ar firmas LV datiem uzņēmumam nav pieredzes karjeru izstrādē. Turklāt tas strādā ar zaudējumiem. Vai tā uzņēmuma reputācija jūs nedara bažīgu? Nē, ja šajā teritorijā ir paredzēta grāmatas ieguve, un to ir apstiprinājuši pirms reformas Ikšķils novada domes deputāti, tad mums šie lēmumi ir saistoši, un mēs nevaram neko mainīt. Granāte Plus valdes loceklis Toms Augustāns apgalvo, ka uzņēmuma vadībā ir cilvēki ar vairāk nekā 10 gadu pieredzi šajā jomā. Nauda depozītam arī būšot. Mēs esam paši teiksim, arī virzījuši to priekšlikumu Ogres novada domei. No sākuma mēs izrunājām teiksim, tā konceptuāli, vai tas varētu būt teiksim, instruments, kā ievērot arī domes un iedzīvotāju intereses. Interesi ir tādi, kad nosakt riskus, ja gadījumā teiksim, ir kaut kādi jautājumi, kas skar ūdens līmeņa krišanos vai jebkādi citi jautājumi. Ogres novada domes deputāts Toms Āboliņš no Latvijas reģiona apvienības nāca klajā ar priekšlikumu veikt atkārtotu ietekmes uz vidi novērtējumu, jo esošajā nav izvērtēta irdināšanas metode, ar ko tagad plānots izstrādāt karjeru. Deputātu vairākums šo priekšlikumu noraidīja. Ilija Kozīns, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.